atgriezties Latvijā ir tik jauki. Izjust un darīt lietas, kas nav nekad darītas. Es sēžu un domāju, cik daudz piedzīvojumu ir iespējami. Ceļot uz šo mazo skaisto valsti Latviju, ko tik daudz cilvēki neizjūtīs. Es pat nevaru izskaidrot, cik brīvi es šeit jūtos, jo tās ir manas mājas un manā sirdī, un es paliks kā paradīzes stūrītas.